krūma nāk viņas dzimtā pusi Mālpils, no Mālpils ķerķēniem. Viņa bija tāda sevī vērsta un ļoti jūtīgs cilvēks. Tas jau bija 13. Gads, kad viņa sāka apmeklēt Rīgas mākslas skolā vakara zīmēšanas un gleznošanas kursus. Un tad viņa nolēma arī doties uz Kazaņas mākslas skolu. Nu, Kazaņas mākslas skolā tad jau tur jau bija priekšā, jau bija Kārlis Zāle un arī vairāk latvieši. Vienkārši apgūt mākslu. Viņa bija kā vācu valodas mājaskolotāja pie tādā kādā kupču ģimenē pie bērniem, un kupči bija bijuši ļoti labvēlīgi un pat pajūgu devuši aizbraukt uz centru, kur notika tās mācības. Tā kā tā bija liela labvēlība viņai un uz to mākslas skolu. Un te liekas, ka tur jau būtu varējis kaut kas parādīties tāds. Var jau pat būt, ka Zāle varētu būt tas iespaidotājs. Nu, tad vēlāk Pēterpilī, Maskavā esot, tad jau tas viss nostiprinājās. Un 14. Gadā viņa Kazaņas mākslas skolā tomēr izvēlās telniecības klasi. Un varbūt arī skatoties tagad vēlākos gados, viņai ir Martai Skulmai ir nedaudz gleznojumu arī no tādiem jaunības dienām. Un kad tur jau var just tajās viņai tādu formas izjūt, ārkārtīgi tādu spēcīgu formas un faktūras izjūt. Pēterpilī, viņa pie tēlnieka Šervuda darbnīcā, un viņa jau ļoti veiksmīgi tur strādāja. Tur ir viena ļoti vāja fotogrāfija, tā laika tāda blāva, bet var saprast, ka lielus darbus, jau ļoti liels tas darbs, sievietes akts, kurā viņa ļoti veiksmīgi ir tikusi ar to galā. Un Šervuds ir gan lielīs, gan pamācījis viņu. Gan Pēterburgā, gan Maskavā, domāju, kas bija neizsmeļama, tāda neatņemama viņas, varbūt, ierosme un izglītošanās avots bija mūzeja apmeklējumi. Pirmā bija, ko ieraudzīja, bija tāda meistari kā Krievu Kuiņģi, kas ļoti krāsains un daba ļoti neparasti krāsaina, Rērichs ar to neparasto krāsainību. Un Vrūbels, kurš dēmonu ir gleznojis. Un tie bija tie pirmie, ko viņa tā varēja nosaukt, ka viņai jautāja par to. Nu, tad šausmīgi spēcīgi iespaidi bija, kad nonāca Pēterpilī un ieraudzīja visu. Tad tas bija nu, kā viens trieciens ceļā uz mākslu. Teiksim, viņa nekad nav teikusi, ka viņa māze zīmēja. Nē. Kāpēc tā īsti? Purvīts atstāja iespaidu. Purvīšu mākslas skola Rīgā. Kaut kāda viņas pretošanās tādai, kas vispār pieņemts. Uh,
18. gadā viņa atgriezās Latvijā, tad viņa sāk strādāja kā skolotāja, tad viņa arī kā ierēdne strādāja. Un 1920. Gadā viņa aprecās ar Oto Skulmu gleznotāju. Viņa nonāk arī tieši tajā mākslas vidē, mākslinieku vidē, kas tajā laikā, kad sāka veidoties Rīgas grupa, un viņas ar Aleksandru Beļcovu bija vienmēr arī Rīgas grupas biedrs. Viena telpa dzīvoklī bija darbnīca. No darbnīcas viņa iznāca bieži vien ķitelī, nepaspēdam to savu uzsvārci noģērbt, un mamma bija tāda drusku arī nosmulējusies un no ar māliem. Man māli nepatika, jo man nepatika, ka ar māliem kaut ko darot. Mamma ļoti gribēja, lai es kaut ko arī ar māliem taisu. Man nepatika. Man pēc tam rokas likās sausas, tāpat kā pēc ravēšanas, un gribējās iespļaut rokās un sarīvēt, lai viņas ir mīkstākas, jeb tā kā iesmērēt ar kaut ko. Man tā kā darboties nepatīk, un toreiz ar plastelīnu neveic, acīm redzot, plastelīns bija dārgs, tikai to darīja ar māliem. Tas apbrīnojams fakts, ka viņa bija pirmā telnieca sieviete. Ja, tas ir kaut kas, mēs nevaram neapbrīnot to, ka Tereškova bija pirmā kosmonauta sieviete. Ja, kas tur it kā? Iesēdināja raķete viņu un viņa aizlidoja tur. Ja, bet viņa bija sieviete tomēr. Ja, un tam ir pilnīgi cita nokrāsa. Tas, ka Marta bija sieviete telnieca, dabīgi tas ir kaut kas, kas tiek ierakstīts lieliem burtiem latviešu mākslas vēsturē. Tur es, protams, apbrīnoju Martu, jo viņai bija jāparvar neiedomājami stereotipi, jo tanī laikā sabiedrība bija daudz patriarchālāka. Tam laikam tas vispār bija, tas bija ārkārtīgs izņēmuma gadījums, ja? Jo patiesi sakot, Marta Liepiņa Skulma bija pirmā profesionāli izglītotā latviešu telniece vispār. Ir kaut kāds sekundārs pazīmes, kas liecina par to, šis darbs, ja mēs skatāmies uz mākslas darbu, pieder vīriešu rokai vai sievietes rokai. Ja? Un, protams, tas arī viss ir blēņas, ja ļoti tur nav nekādu kritēriju, nav tādu noteikumu, ja, ka veča pieskāriens ir atšķirīgs. Tā nav, ja, un uz Martas piemēra, starp citu, Martas piemērs par to runā ļoti skaidri un ļoti daļvanīgi, jo nekad skatoties uz viņas darbiem nevar pateikt, ka tā ir sieviešu māksla, ne mūžam. Tā ir vienkārši māksla. Un, viņa ir smagnēja, raupja, ļoti pārliecināta par sevi, ļoti. Var just, ka viņa dara to, ko viņa grib izdarīt un ko viņa redz. Viņa nešaubās. Pirmais viņa zināmais telniecības darbs ir ārkārtīgi neparasts, un man liekas, ka viņš arī ir tāds, es domāju, vispār gan Martas pašas tādā radošajā biogrāfijā, gan arī visā, tiksim, mūsu telniecībā. Mana ģimene neliela, burtiski varētu teikt miniatūra skulptūriņa, kas var tāda 20-30 centimetri neliela. 23. Gadā viņai bija tāds zēna portrets, un, kas man liekas ārkārtīgi skaisti, viņai tāda vienkārša figūriņa ir tautmeita, ja, kas, tas ir skaidri redzams, no kurienes viņai nāk tie impulsi, tas nāk no tās lauku vides, jo tas tie figūru uzstādījumi, tas tāds vienkāršība, lakonisms. Un toreiz vēl taisnība pirmajā tie 20. gadu vidus viņai bija tas ārkārtīgi lakoniskā taisnā, tāda vertikālā forma un tāda ļoti, ļoti lakoniska stilizācija. Un tā pašā laikā tāds monumentāls spēks viņas darbos. Stilistiski viņi ir
salīdzinoši ar pārējiem, ja viņi ir ārkārtīgi tādi, nu, rafinēti, pašpietiekami stilistiski. Jo viņai stils ir izkopts fantastiski, viņai tas bišķiņ uz tādu, uz primitīvo pusi it kā viņam, bet tas ir modernismam ļoti raksturīgi, jo modernisms vienmēr fanoja par primitīvo mākslu. Martais tepsit arī ir daži izcili darbi, neliela formāta, es pirms tam viņas nebija redzējis, viņai kogriezumi, tādi izkrāsoti kogriezumi, fantastiski vienkārši, viņi bija arī, man toreiz bija jāeksponē, izstādē jāatrod tiem vieta, un es pat viņus ieliku pašā ekspozīcijas centrā, jo no viņiem nāca tas starojums, tas iekšējais lādiņš bija tik tas tāds dharmas grūdienas, visai viņas turpmākajai darbībai bija tik liels tieši tajās mazajās primitīvajās maskās, primitīvajās galvās. Darbi ir nerealizēti materiālos, ja? Kas, bet viņa arī ģipsī, un arī to ģipsi apstrādājot, ka viņa sāk ar veidot tādas patenējumus. Ja? Un tad viņa tur izmanto arī parādās, viņai parādās tādu faktūru, parādās virsmas faktūru, un arī pats sakot granītajos portretējumos, ja viņai tas tagad tāds, kā ir tas kalums, nevis nevis pulēts slīpējums, ja, bet taisni tāds dzīves, tā kā uzzirdams, ārkārtīgi dzīves. Un arī tad viņa arī izmanto dažādām, viņa gan ņemot no ot glezniecības krāsas, vai neteiksim faktūras, vai kaut kur tur tāds, un ka to par to taisa, par šo te vecināšanu, ja, ka tur savā laikā ir Zaļkalns ļoti pozitīvi izteicies, ka, patiesībā sakot, viņai ir tas skulptūras virsma, ir kā, var teikt, kāds gleznojums, tā krāsainība varbūt ļoti, ļoti, ļoti tonāli vienkārša, bet ļoti niansēta bagātīga. Viņai bija skaisti, no tāda laba izjūta arī glezniecībā, viņa ir gleznojusi, nav daudz to mākslas darbu, tie ir tādi mēģinājumi, un kādi trīs ir vienkārši brīnišķīgi. Tai viņas darbos ir kaut kas tā kā no tonas tā laika, kad tona tā Špachtela gleznoja, viņai ir tāda, kā jau skulptoram, krāsu viņa ņem masīvi, ar masu. Un tas stipri novatoriski izlieks priekš tā laika, tiem gadiem. Tā kā viņai prātā bija pat būvēt ar krāsu un tā ar kaut ko ar laku. Tā kā tas tā pavisam tālejoši, bet manī šī te sajūta arī mīt. Un par cik mammai tās skulptūras ir tā saut, nu, varētu teikt, kuras ir tāda impresionistiskāka rakstura, tās ir patinētas, jeb, kā Zaļkalns teica, vecinātas, sūbinātas. Viņai praktiski nebija materiālā realizēto darbu. Viņi visi palikuši ģipsī, terrakotā. Ļoti maz, kas tika realizēts materiālā. Tur burtiski daži granīti, bronzā praktiski nekas. Un tur es domāju arī, tā ir tāda, viņai nebija vienkārši lielo pasūtījumu. Viņai bija izcili pieteikumi konkursos, bet izvēlējās večus. Viņa ņēma dalību konkursā, tad manis vēl nebija. Un konkurss turpinājās, tad es jau biju paredzēta, un 25. Gadā es piedzimu, tā kā tas pilnīgi atkrita. Dažreiz
ir jautāts par to, jo tāda, nu, tā kā bauma izplatījās, ne jau mana mamma vien, ka būtu tas brīvis pieminekļa tēla, sievietes tēla ar paceltajām rokām, nu, mammas vaipsti. Nu, tas tā, nu, galīgi nav. Es varētu parādīt. Man ir tā laikmeta, tā ir tā laikmeta stilistika. Tas ir cilvēka apmēram sejas vaipstu uzbūve tā laika. Te ir tēva zīmējumi un tēvs raksta mammai vēstulēs. Man tavu vai es zīmēju laimdotu uguns un nakts tēliem. Un man pat melnais bruņinieks iznāk pēc tevis. Tā ir apmēram tā laikmeta stilistika, kura parādās vaipstu uzbūvē, sejas uzbūvē. Nu, un viņa ir vienā laika posmā, apmēram viņa ir līdzīga. Un var teikt, sievietes labi, pareizi veidoti vaipsti jau ir tas prototips, un tos prototips mēs atradīsim daudz. Par cik starp zāli un manu mammu valdīja ļoti lielas simpātijas, neraugoties uz to savstarpējo konkurenci, tad, nu, dabīgi vai ne, dabīgi skaistas sievietes vaipsti, tas ir viņa rokā jau. Viņa domā. Lielākais, par ko viņa arī dabūja kultūras fonda godalgu, viņas šis lielais, var teikt tā, vispār es domāju, ka tas ir tāds pilnīgi tāds brīnums celniecībā, gan tajos laikos, gan arī es joprojām uz viņu skatos arī vēl tādām šodienas acīm, kā uz tādu brīnumu šī lielā galva. Marta strādāja ilgi pie daudzreiz viņa pie vieniem darbiem, strādāja ilgi un viņa atgriezās, un kādreiz viņai tas datējums ir, teiksim, varētu teikt, tā nav precīzi īsti vai ne, bet viņš tā, viņa sāka un tad viņa turpina, tad viņa kaut ko pieliek vai pamaina, bet šī lielā galva 28. līdz 30. Gads viņai skaitās tas datējums, un viņa ir, tagad viņa ir izpildīta arī granītā, bet toreiz tas bija tāds ģipša galva, kas, nu, tagad skatoties uz viņu, viņa nav portrets, viņa ir tāds kaut kāds, it kā liekās, tā kā tāds arhaisks simbols, arhaisks tēls, ja, kurā patiesi sakot, varētu tāds ieteikums no vispār no tādas pasaules kultūras, ja mēs tā skatāmies, ja tas ir kaut kas nāk no kaut kādiem tādiem, varbūt tā, ka mēs skatāmies šīs milzīgās budu statujas, ja, kur ir, viņam nav varbūt tā portreta nozīme, bet viņam ir, teiksim kaut kā tāda iekšējā, tā garīgās piepildītības tāds arhetips, ja, kas viņai. Un tad viņai bija, kas man liekas ārkārtīgi skaisti, kas arī bija tie darbi 26. Gadā, kad šie te arī viss šīs te tās bēgļu un tāds vispār tās visas dzīves problēmas. Viņai ārkārtīgi skaista darbs ir Vidzemniece, ja, kurā ir, tas bija arī izstādējis, viņa izvēlies to, lai toreiz viņas izstādēja kā ilūgumam. Viņš ir tik stilizēts, tik lakonisks, un tajā pašā laikā viņā ir, nu, viņā nav nekā no tāda mākslīgā stilizācijas, jo tas ir, teiksim, sieviete, teiksim, nu,
varētu teikt, garjos bruņķos, lauku sievieti villēnē, kā tas ir tas no tādām, no tāda, varētu teikt, lauku dzīves arhetips. Turpināja viņa arī tādām nelielām skulptūriņām. Viņa taisa, viņai bija gan zvejnieces, gan arī, tieksim, tādas sieviešu figūras, gan linu plūcei. Var teikt, tādas nelielas, izmēros nelielas skulptūras, un kurās viņa bagātīgi var teikt arī taisin tādas ģipsī darinātās un arī kas ir nedaudz kas atliec arī bronzā šīs te bagātīgās faktūras, jā, bet tādas nevis, bet tās faktūras arī tieši ļoti niansētas un ļoti ļoti arī, tieksim, tādā patinējumā ļoti krāsains un viņai arī ir man ārkārtīgi patīk, bet tie gan ir no tiem 37. Gada arī tādiem ciļņiem kori. Un viņai varbūt tieši arī šie te motīvi, kuri tautas tērpos. Es praktiski piedalījos ekspozīcijas izveidē Martas Kulmas izstādē muzejā vēl pirms rekonstrukcijas Baltajā zālē. Man pieaicināja kā ekspozītori. Ja, un, nu, man bija milzīgs prieks un ļoti interesanti gal galā strādāt, jo es redzēju vienkops visus viņas darbus. Un es varēju arī chronoloģiski izsekot viņas attīstību un arī laikmeta ietekmi uz viņas attīstību, uz viņas daļradi. Un laika ietekme, es teikšu tā, ka laiks mazāk ietekmēja Martu nekā vīriešu kārtas telniekus latviešu. Marta, man liekas, mainījusies vismazāk, jo tas viņas pie, viņas tā gars un stilistika, viņa kaut kā gāja cauri tam visam un mainījās varbūt tikai un vienīgi kaut kāds darbu kompozīcijas, konfigurācija, tur plastiskās kaut kādas vērtības, jā, bet tas kodols palika tāds pats. Šī paudze, jā, tā Marta, Kārlis Zāle, Zaļkalns, Zemdega, nu tie tādi. Nu, Marta, diemžēl, nav realizējusies lielos izmēros vienīgais, ja, kas, un es domāju, tas pateicoties tam dēļ tā, ka viņa ir sieviete, nu, sauksim to saviem vārdiem. Ja. Bet visa tā paudze, viņa tādi titāni.